Botānija augu valstība ir viens no nedaudziem zaļumiem sniegotajā ziemā. Salaspilī Nacionālajā botāniskajā dārzā šovakar dabas entuziastiem durvis var visā Baltijā lielākais izglītības centrs, kas veltīts tieši augiem un videi. Un viens no tā mērķiem ir arī laust priekšstatu par botāniku. Tā nav sausa zinātne, tā var būt aizraujoša un pētāma jebkurā vecumā. Botānijas ekspozīcija, līdzīgi kā paši augi, sākas no saknēm, tālāk ved uz stumbru, lapām, ziediem un augļiem. Sākumā mēs nonākam pazemes valstībā, tur, kur saknes, tur, kur sliekas, tur, kur viss tās pazemes dīvainās lietas, kuras mēs pat nekad neredzam. Botānijā interjera autori, kura plecu pie plecā ar satura veidotājiem plānojas ekspozīcijas stāsta, te satiekas gan dīvaini, gan lepnie, gan niecīgie, gan unikālie. Viņi visi veido augu valstību, un Botānijā ir stāsts par mazo mikropasauli visvarenajai dabai. Es ļoti ceru, ka šeit caur mazo mēs mācīsimies par lielo, un caur augu, caur zināšanām par augu mikrodaļām un procesiem mēs mācīsimies saprast globālo dabas nozīmi. Mēs vēlamies būt telpa, kurā tiekās dabas un vidas nozars speciālisti. Mēs vēlamies būt par savedējiem, par tīklošanās vietu, kur runāt par mūsdienu aktuālajiem vidas un dabas jautājumiem. Taču aicināti ir ne tikai dabas un vidas nozares speciālisti, bet arī ģimenes ar bērniem un pat veselas klases. Botānijas saturs iekļauj vairāk nekā 100 tematus par augiem. Un plānots, ka ekskursija vidas izglītības centrā varētu būt palīgs bioloģijas skolotājiem kā daļa no mācību programmas. Gribas aicināt ikvienu atbraukt uz šo centru un tiešām to baudīt un mācīties to, kas šeit ar lielu tādu mīlestību un darbu ir ielikts. Piebildīšu, ka centra būvniecība un iekārtošana ilga 5 gadus un izmaksāja nepilnus 3 miljonus. Tā līdzfinansētājs ir Kohēzijas fonds. Apmeklētājiem Baltijā lielākais vidas izglītības centrs būs pieejams pēc dažām nedēļām, sākot no 1. Februāra Nacionālajā botāniskajā dārzā Salaspilī. Zandozo Balodīvans Milos, Latvijas televīzija.